augstā koks, kurā pacelts pasaules pestītājs. Nāciet, godināsim viņu. Lūk, krusta koks, kurā pacelts pasaules pestītājs. Nāciet, godināsim viņu. Lūk, krusta koks, kurā pacelts pasaules pestītājs. Nāciet, godināsim viņu. Tas vīrs, kas redzējis bēdas caur viņa dusmības rīksti, viņš mani vedis un licis iet tumsībā un negaismā. Tiešām pret mani viņš turējis savu roku ar vienu atkal cauru dienu. No pasaules aizmēs tālās, no drebsēmē visās malās. Kapu vietas vaļā vērās, Dieva svētie augšām ceļās. Manu miesu un manu ādu viņš darīs vecu, manus kaulus viņš satriecīs. Viņš pret mani cēlis un ap mani stādījis žulti un rūgtumu. Tumsā viņš mani nolicis kā sen mirušos. Visai dabai skumjās līdzi, debesēļi raud visi. Visur, kur pie nācis raugās, skumjās redzu ļaužu sejās. Viņš mani ēdinājis ar rūgtumiem, Viņš mani dzirdinājis ar vērmelēm. Viņš manus zobus ar zvirgzdiem sagrūdis, viņš mani aprausis ar pelniem.
Tu manai dvēselei esi atņēmis mieru, man labums jāizmirst. Pestītājā rūkā nāvē, ielēj dvēselē dziļas sāpes. Kristus mokas viņa rētās, dvēselei būs mūžam svētās. Tad es sacīju, mana drošība un mana cerība uz to kungu ir pagalām. Piemini manas bēdas un manu grūtumu, tās vērmeles un to žulti. Pieminēdama to piemin mana dvēsele un zemojas iekš manīs. Jēzu upuris tavs rūktais, mūs no nāves atpestījis. Jēzu ļauj, lai līdzīrēju, es ar tevi krustā ceļu. Grēksūdze ir rezultāts pārdomām par savu vietu un lomu dzīves grūtībās, ciešanās un sāpēs. Grēksūdze ir atzīšanās sev un Dievam, ka apzināti vai neapzināti dažādos veidos esmu veicinājis vai neesmu kavējis ļaunuma izpausmes šajā pasaulē. Taču svētie raksti mūs iedrošina, ka ir iespējams izlīgums. Ik viens no mums, mēs drīkstam meklēt un piedzīvot piedošanu un atjaunošanos. Tādēļ arī šajā brīdī mēs vienosimies kopīgā grēksūdzes lūkšanā. Visspēcīgais Dievs, sirdžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Āmen. Ja nu šī ir arī jūsu visu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad aplieciniet to sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Kristu Jēzu un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Šajā īpašajā dienā mēs ieklausīsimies Jēzus Kristus ciešanu stāstā, kāds tas ir pierakstīts Jāņa evaņģēlijā. Jēzus kopā ar saviem mācekļiem devās pāri Kidronas strautam. Tur bija dārs, kur viņš un viņa mācekļi iegāja. Arī viņa nodevējs Jūda šo vietu zināja, jo Jēzus kopā ar saviem mācekļiem tur bieži bija pulcējušies. Tad no Jūda nāk uz turieni un ved sev līdzi karavīru nodaļu un arī virspriesteru un farizēju sūtītos sargus ar lāpām, lukturiem un ieročiem.
bet Jēzus, zinādams visu, kas nāks pār viņu, izgāja pie tiem un jautāja, ko jūs meklējat? Tie viņam atbildēja, nāceriet Jēzu. Viņš tiem sacīja, es esmu. Arī Jūda, viņa nodevējs, stāvēja kopā ar tiem. Kad viņš sacīja, es esmu, tie kāpās atpakaļ un krita pie zemes. Tad viņš tiem jautāja atkal, ko jūs meklējat? Tie sacīja, nāceriet Jēzu. Jēzus atbildēja, es jums teicu, ka es esmu. Ja jūs meklējat mani, tad šiem ļaujiet iet, lai piepildītos vārdi, ko viņš bija teicis. No tiem, kurus tu man esi devis, es neesmu pazaudējis nevienu pašu. Tad Sīmans Pēters, kam bija zobens, izvilcis to, cirta augstā priestera kalpam un nocirta tam labo ausi. Šī kalpa vārds bija Malhs. Jēzus Pēterim sacīja, liec zobenu makstī, vai tad es nedzeršu to biķeri, ko tēvs man ir devis. Tad kareivji ar savu virsnieku un jūdi, sargi, saņēma Jēzu, sasēja viņu un aizveda vispirms pie Hanna. Tas bija sievas tēvs Kajafam, kurš tajā gadā bija augstais priesteris. Kajafa bija tas, kurš jūdiem bija devis padomu. Ir labāk, ja viens cilvēks mirst par tautu. Sīmans Pēteris un vēl viens māceklis sekoja Jēzum. Šis māceklis bija pazīstams augstiem priesterim, un viņš iegāja līdz ar Jēzu augstā priestera pagalmā. Bet Pēteris palika stāva mārā pie vārtiem. Tad otrs māceklis, kas bija pazīstams augstiem priesterim, iznāca ārā un parunājis ar vārtu sargātāju, ieveda Pēteri iekšā. Kalpone, vārtu sargātāja, Pēterim sacīja, vai tik tu arī neesi no šī cilvēka mācekļiem? Viņš atbildēja, neesmu. Bet kalpi un sulaiņi, sakūruši no oglēm ugunskuru, stāvēja un sildījās, jo bija augsts. Un arī Pēteris piestājās pie tiem un sildījās. Tikmēr augstais priesteris izjautāja Jēzu par viņa mācekļiem un par viņa mācību. Jēzus tam atbildēja, es pasaulē esmu runājis atklāti. Es vienmēr esmu mācījis sinagogā un templī, kur sanāk kopā visi jūdi, un neko neesmu runājis slepenībā. Kādēļ tu jautā man? Jautā tiem, kas ir dzirdējuši, ko es viņiem esmu runājis. Redzi, tie zina, ko es esmu teicis. Kad viņš to runāja, viens no sargiem, kas tur pat stāvēja, iesita Jēzum pa seju sacīdams, vai tā tu atbildi augstiem priesterim? Jēzus viņam teica, ja es esmu runājis aplam, tad pierādi, ka aplam, bet ja pareizi, tad kādēļ tu mani sit? Tad Hans viņu sasietu aizsūtīja pie augstā priestera Kajafas. Sīmans Pēteris stāvēja pie uguns un sildījās. Tad tie viņam jautāja, vai tu arī neesi no viņa mācekļiem? Viņš liedzās teikdams, neesmu. Viens no augstā priestera kalpiem, radinieks tam, kuram Pēteris bija nocirts ausis, sacīja, vai tad es tevi neredzēju kopā ar viņu dārzā? Pēteris atkal liedzās, un tūdaļ iedziedājās gailis. Tad no Kajafas tie veda Jēzu uz pārvaldnieku pili. Bija jau rīts. Paši viņi negāja pārvaldnieku pilī, lai neapgānītos un lai varētu ēst paskas jēru. Pilāts izgāja pie tiem ārā un jautāja, par ko jūs apsūdzat šo cilvēku? Tie viņam atbildēja, ja šis nebūtu ļaundaris, vai tad mēs būtu viņu nodevuši tev? Pilāts tiem sacīja, tad ņemiet viņu jūs un tiesājiet pēc sava likuma. Jūdi viņam atbildēja, mums nav ļauts nevienu nonāvēt.
lai piepildītos Jēzus vārdi, ko viņš bija sacījis, norādīdams, kādā nāvē viņam būs jāmirst. Tad Pilāts atkal iegāja savā pilī, pasauca Jēzu un viņam jautāja, vai tu esi jūdu ķēniņš? Jēzus atbildēja, vai tu saki pats no sevis, vai to tev par mani sacījuši citi? Pilāts viņam teica, vai tad es esmu jūds? Tava tauta un virspriesteri man tevi ir nodevuši. Ko tu esi izdarījis? Jēzus atbildēja, mana valstība nav no šīs pasaules. Ja mana valstība būtu no šīs pasaules, mani kalpi būtu cīnījušies, lai es netiktu jūdiem nodots, bet mana valstība nav no šejienes. Tad Pilāts viņam jautāja, tad tomēr tu esi ķēniņš? Jēzus atbildēja, tu saki, ka es esmu ķēniņš. Es esmu dzimis un esmu pasaulē nācis tādēļ, lai liecinātu patiesību. Katrs, kas ir no patiesības, dzird manu balsi. Tad Pilāts viņam sacīja, kas ir patiesība? To pateicis, viņš atkal izgāja pie jūdiem un tiem sacīja, es pie viņa nekādas vainas neatrodu. Jums ir paradums, ka uz Paskas svētkiem es jums kādu atlaižu. Vai gribat, es jums atlaidīšu jūdu ķēniņu? Tad tie atkal sāka kliegt, saukdami šo ne, bet Barabu. Šis Baraba bija laupītājs. Tad Pilāts lika saņemt Jēzu un viņu šaustīt. Kareivi nopinuši ērkšķu vainagu, uzlika to viņam galvā un aplika viņam purpura apmetni. Tie nāca viņam klāt un teica, sveicināts jūdu ķēniņi, un viņu pļaukāja. Tad Pilāts atkal iznāca sārā, tiem sacīja, redziet, es viņu vedu ārā pie jums, lai jūs zinātu, ka es neatrodu pie viņa nekādas vainas. Tad Jēzus iznāca ārā ar ērkšķu vainagu galvā un purpura apmetni. Pilāts tiem sacīja, redzi, cilvēks. Kad virspriesteri un sargi viņu ieraudzīja, tie sāka kliegt. Sit krustā, sit krustā. Pilāts viņiem sacīja, ņemiet jūs viņu un sitiet krustā, es pie viņa nekādas vainas neatrodu. Jūdi tam atbildēja, mums ir bauslība, un pēc šīs bauslības viņam ir jāmirst, jo viņš ir darījis sevi par Dieva dēlu. Kad nu Pilāts šos vārdus dzirdēja, viņš izbijās vēl vairāk. Iegājis atkal pilī, viņš jautāja Jēzum, no kurienes tu esi? Bet Jēzus tam neatbildēja. Tad Pilāts viņam sacīja, tu nerunā ar mani, vai tu nezini, ka man ir vara tevi atlaist un vara tevi sist krustā? Jēzus atbildēja, tev pār mani nebūtu nekādas varas, ja tā tev nebūtu dota no augšienes. Tādēļ lielāks grēks ir tam, kas mani tevi ir nodevis. No šī brīža Pilāts meklēja iespēju viņu atlaist. Bet jūdi kliedza, ja tu atlaidi šo, tad tu neesi Cēzara draugs. Katrs, kas pats sevi dara par ķēniņu, ir pret Cēzaru. Šos vārdus dzirdējis,
Pilāts Jēzu izveda ārā un apsēdās uz soļa krēsla, vietā, ko sauca akmeņu bruģis, ebrejiski gabata. Bija paskas sagatavošanas diena, ap sesto stundu. Pilāts sacīja jūdiem, redzi jūsu ķēniņš. Tie sāk kliekt, nostar viņu, sit viņu krustā. Pilāts tiem sacīja, vai lai situ krustā jūsu ķēniņu? Virspriesteri atbildēja, mums nav cita ķēniņa, kā vien Cēzars. Tad viņi nodeva Jēzu jūdiem, lai tie sit viņu krustā, un tie Jēzu saņēma. Savu krustu nesdams, viņš gāja uz tā dēvēto galvaskausa vietu, ebrejiski Golgāta, kur tie viņu sita krustā un kopā ar viņu vēl divus citus, katru savā pusē, bet Jēzu tiem pa vidu. Pilāts lika izgatavot uzrakstu un piestiprināt pie krusta. Uz tā bija rakstīts Jēzus Nācarietis jūdu ķēniņš. Daudzi jūdi lasīja šo uzrakstu, jo vieta, kur Jēzus tika sists krustā, bija tuvu pie pilsētas. Rakstīts bija ebrejiski, latīniski un grieķiski. Jūdu virspriesteri sacīja Pilātam, neraksti jūdu ķēniņš, raksti, kā viņš pats ir sacījis, es esmu jūdu ķēniņš. Pilāts atbildēja, ko esmu rakstījis? To esmu rakstījis. Kad kareivji Jēzu bija situši krustā, tie ņēma viņa drēbes un sadalīja uz četriem, katram kareivim pa daļai. Tie ņēma arī kreklu, kas nebija šūts, bet noausts vienā gabalā no augšas līdz apakšai. Tad kareivji viens otram sacīja, neplēsīsim to, bet lozēsim, kam tas tiks. Tā piepildījās raksti, tie manas drēbes sadalīja savā starpā un par manu apģērbu tie meta kauliņus. Kareivji tā arī darīja. Ko tu, kungs, cietīs esi, es vienīgs pelnījis, tos grēkus, ko tu Pie Jēzus krusta stāvēja viņa māte un viņa mātes māsa Marija, Kleopa sieva un Marija Magdalēna. Ieraudzījis savu māti un mācekli, ko viņš mīlēja, tai līdzās stāvam, Jēzus savai mātei sacīja, sieviete, redzi, tavs dēls. Pēc tam viņš sacīja māceklim, redzi, tava māte. Kopš tā brīža māceklis ņēma viņu pie sevis. Mans kāds
Tad Jēzus, zinādams, ka viss jau ir pabeigts, lai piepildītos raksti, sacīja: man slāpst. Tur stāvēja trauks pilns ar retiķi. Tie aptina ap īzapstiebru sūkli piesūcināto retiķi un cēla to pie viņa mutis. Etiķi nobaudījis, Jēzus sacīja: viss piepildīts. Un galvu noliecis, atdeva garu. Tā kā bija Paskas sagatavošanas diena, un šī sabata diena bija īpaši nozīmīga, jūdi lūdza Pilātu salaust stilbu kaulus krustā sistajiem un viņus no krusta noņemt, lai viņu miesas sabatā nepaliktu pie krusta. Tad kareivi nāca un salauza stilbu kaulus pirmajam un tāpat arī otrajam, kas kopā ar Jēzu bija sisti krustā. Nonākuši pie Jēzus un redzēdami, ka viņš jau ir miris, tie viņam stilbu kaulus nesalauza. Bet kāds no kareiviem iedūra šķēpu viņa sānos un tulīt iztecēja asinis un ūdens. To apliecina tas, kas to ir redzējis, un viņa liecība ir patiesa, un viņš zina, ka viņš runā patiesi, lai arī jūs ticētu. Tas notika, lai piepildītos raksti: nevienu viņa kaulu nebūs satriekt. Vēl cita rakstu vieta saka: un tie raudzīsies uz to, ko caurdūruši. Bet pēc tā visa Jāzeps no Arimatejas, kas bija Jēzus māceklis, gan tikai slepenībā, jo bijās no jūdiem, lūdza Pilātu atļaut noņemt Jēzus miesas, un Pilāts atļāva. Tad viņš nāca un Jēzus miesas noņēma. Atnāca arī Nikodēms, kas jau kādreiz naktī bija nācis pie viņa un atnesa maisījumu no mirrēm un alvejas, kādas 100 mārciņas. Tad viņi ņēma Jēzus miesas un satina tās linu autā kopā ar smaržvielām, kā tas piederas pēc jūdu bēru paraduma. Tajā vietā, kur viņu sita krustā, bija dārzs, un šajā dārzā jauna kapa vieta, kurā neviens vēl nebija guldīts. Jūdu Paskas sagatavošanas dienas dēļ tie guldīja Jēzu tur, jo šī kapa vieta bija tuvu. Lielā piekdiena, skumjākā un drūmākā diena baznīcas kalendārā. Diena, kas atklāja cilvēka dzīves traģiskumu un neapskaužamo stāvokli. Diena, kurā pieminam visas tās nepelnītās un bezjēdzīgās sāpes un ciešanas, kas apgrūtina un izkropļo cilvēku dzīves. Un beigās tik daudzus dzen izmisumā un bezcerībā.
Traģiskākais, protams, ir tas, ka lielāko daļu no visām šīm pieredzēm mēs viens otra dzīvēs radām paši. Jā, lielā piekdiena ir kā tāds spogulis, kurš nekad nemelo. Tas vienmēr atgādina par cilvēka personības tumšo pusi un nesaudzīgi liek noprast, ka nodevējs Jūda, noliedzējs Pēteris, tiesas spriedējs Pilāts, politiskie un reliģiskie schēmotāji, apmātais un asinis augstošais pūlis, vienaldzīgie krustā sitēji, jā, viņi visi ir gluži tādi paši cilvēki, kā mēs ik viens. Katrs ar savu agresiju, katrs ar savu destrukcijas potenciālu. Mēs ar to piedzimstam, dzīvojam un ar to arī nomirsim. Jo, redziet, būt agresīvam un iznīcinošam ir tikpat dabiski kā elpot, ēst, domāt. Tas nav speciāli jāmācās. Šo talantu pēdiņās, protams, var izkopt. Talantu pakāpes var atšķirties, taču tas ir ikvienā no mums. Gluži kā tāds vīrus, bailes, nodevība, schēmas, novēršanās, iznīcināšana. Šajā spogulī skatīties ir grūti un nepatīkami. Nepieciešama drosme un skaidrība, kādēļ tas ir jādara. Ja šīs drosmes un skaidrības nav, tad, protams, drošāk ir šo spoguli apklāt vai pat saplēst, vai vismaz pasludināt, ka tas īstenībā ir viens no tiem greizajiem spoguļiem, kas visu taču rāda aplami un aģgārni. Ar mums taču nav tik slikti. Taču tā paustā vēsts ir patiesa. Tie esam mēs, un mēs spējam tādi būt, kā redzam šajā spogulī. Lielās piekdienas stāsts nav tikai par kaut kādiem viņiem. Tas ir stāsts arī par mums. Un Kristu mums līdzās. Un tomēr varētu jautāt, kādēļ mums to visu vajag? Kādēļ šo stāstu atkārtot no paudzes paudzē cauri gadu simtiem un pat tūkstošiem? Daļēju atbildi mēs atrodam pravieša Hozejas vārdos, caur kuriem Dievs reiz uzrunāja savus ļaudis vēl krietni pirms Jēzus dzīves notikumiem. Jau toreiz Dievs atklāja kādu būtisku cilvēka problēmu. Ko lai es tev daru, Efraim? Ko lai es tev daru, Jūda? Jūsu uzticība ir kā mākonis, tā paiet kā rīta rasa. Proti, iespējams būsim piedzīvojuši. Tu cilvēkam kaut ko izskaidro. Viņš varbūt saprot, iespējams pat piekrīt, apņemas rīkoties. Bet paiet mirklis un nāks secināt, nekas nav noticis, nekas nav mainījies. Atkal viss pa vecam. Cilvēks, jā, mēs katrs, izrādās esam gaužām svārstīga, nenoturīga būtne. Un tādēļ turpat pie Hozejas Dievs skaidro savu nostāju un rīcību un saka, tādēļ es cirtu viņus praviešu vārdiem, nokāvu viņus ar savu muti. Tiesa pār tevi, kā gaisma, kas austa. Citiem vārdiem sakot, lai cilvēks nedzīvotu tukšās iedomās un ilūzijās, viņš ik pa laikam ir jākonfrontē ar realitāti. Tajā skaitā saviem trūkumiem. Viņam ir nepieciešami kritēriji savas dzīves izvērtēšanai, viņam ir nepieciešamas vadlīnijas tālākā ceļa nospraušanai. Dzīve,
ir tāds nepārtraukts mēģinājumu, kļūdu un korekciju process. Līdzīgi kā pravietiskais pasludinājums un bauslības atkārtošana vecajā derībā, arī lielās piekdienas stāsts jaunajā derībā ir kļuvis par daļu no šī kalibrēšanas procesa. Tā ir tāda kā realitātes pārbaude, kur es šobrīd savas dzīves ietvaros, baidos, nododu, schēmoju, novēršos, iznīcinu. Kur? Man tas ir jāzina. Man ir jāredz, kurā punktā es atrodos. Jo precīzāk karte attēlos apkārtni, jo lielākas iespējas ieraudzīt un saprast ceļu tālāk. Taču ir vēl kāda problēma. Ar savas šī brīža lokācijas noskaidrošanu dažkārt nepietiek. Jo, redziet, es varu negribēt kaut ko mainīt savā dzīvē, kaut kur doties. Man var arī pietrūkt spēka to darīt. Var izrādīties, ka manas dzīves tumšie aspekti ir daudz spēcīgāki, nekā es domāju, nekā es pats to gribētu. To labi apzinājās arī apustuls Pāvils, jo arī viņš taču bija tāds pats cilvēks, kā mēs ik viens. Viņš rakstīja, nevis to labo, ko gribu, es daru, bet rīkojos ļauni, kā pats negribu. Kad gribu darīt labo, man piestājas ļaunais. Pēc sava iekšējā cilvēka es ar prieku piekrītu Dieva bauslībai, bet savos locekļos es manu citu likumu, kas karo pret mana prāta likumu un sagūsta mani tajā grēka bauslībā, kas ir manos locekļos. Es nožēlojamais cilvēks, kas mani izraus no šīs nāvē padotās miesas. Par laimi viņš zināja atbildi. Pateicība Dievam caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Lai labāk saprastu, ko Pāvils ar to domāja un kā tas attiecas uz lielās piekdienas notikumiem, ļaujiet man padalīties ar kādu, varbūt mazliet neparastu piemēru. Kādi iespējams atceras padomju laikos tika uzņemta daudzsēriju mākslas filma ar nosaukumu Ilgais ceļš kāpās. Tās centrā bija divu cilvēku mīlestības, ilgu un pārpratumu pilnas attiecības. Daudzu gadu garumā, cauri ļoti sarežģītiem vēsturiskiem un traģiskiem notikumiem. Jāceraties, filma beidzās ar viņu abu sastapšanos pēc daudz gadu prombūtnes. Filmas pēdējos kadros viņi abi stāv starp priedēm jūras krastā un klusējot raugās viens uz otru. Gaisā nepārprotami jūtama mīlestība un absolūta pievērstība viens otram. Aktieri, protams, bija ģeniāli, talantīgi, taču galvenās lomas tēlotāja kādā intervijā atklāja režisora ģeniālo piegājienu. Proti, filmas pēdējie kadri patiesībā tika uzņemti kā viena no pirmajiem. Abi aktieri pirms tam nekad nebija tikušies, nekad nebija strādājuši kopā. Tādēļ fināla filmēšanas brīdī pirmo reizi viens otru ieraudzījuši. Viņi abi ļoti uzmanīgi un ar interesi viens otru esot vērojuši, mēģinot saprast, kas īsti otrs ir, ko no viņa gaidīt. Tādējādi ar nedaudz viltīgu paņēmienu tika radīts pareizais efekts. Skatītāji sajuta absolūto pievērstību un ieinteresētību.
lai vai kā, tā tiešām izpaužas mīlestības būtība. Tā ir uzmanība, labvēlība un mēģinājums sajust, atbildēt otra cilvēka vajadzībām. Lai cik traģiskus un tumšus cilvēka personības aspektus neatklātu lielās piektdienas notikums, šajā stāstā vienlaikus to redzams arī vienīgais gaismas stars, kas spēj izgaismot cilvēka dzīvi. Ja cilvēcei, ja pasaulē ir vēl kāda cerība, tad neparastā veidā tā atklājas turpat krustā, līdz tekus sāpēm un ciešanām. Tā ir mīlestība un uzmanība, ar kādu krustā sistais attiecās pret ikvienu, kurš viņam bija kaut ko nodarījis. Vai tie būtu gūstītāji, aizbēgušie mācekļi, tiesas spriedēji vai spriedumi īstenotāji. Šo attieksmi var sadzirdēt Jēzus izteiktajā lūkšanā. Tēvs, piedod viņiem, jo tie nezina, ko tie dara. Bet tie meta kauliņus, lai sadalītu viņu drēbes. Ja lielākā daļa piektdienas notikumos iesaistīto pievērsās Jēzum, lai sagātātu viņam ciešanas, viņš palika pievērsts un ieinteresēts šajos cilvēkos, lai ieklausītos, lai izprastu viņu dziļākās sāpes, jā, viņu motivāciju darīt citiem pāri. Viņš runāja ar saviem gūstītājiem, viņš runāja ar Ponciju Pilātu, viņš aizlūdza par krustā sitējiem, viņš bija runājis ar visiem, kas gribēja viņam ko pateikt. Vienalga, vai tie būtu pārmetumi vai pateicība. Un laika gaitā, aizvien vairāk un vairāk, viņš uzņēma sevī līdz cilvēku bailes, noliegumu, norobežošanos un agresiju. Jo, jā, mēs nespējam panest savas spriedzes, savu frustrāciju, savas sāpes. Parasti mēs mēģinām no tā visa atbrīvoties, uzkraujot to kādam citam. Krusts ir šī ļoti sadzīviskā un šķietami vienkāršā procesa kulminācija. Un Jēzus to visu paņēma uz sevi. Ne jau ar prieku, ne jau ar kādu gandarījumu, caur šaubām, caur bailēm, bet beigu beigās ar lielu uzticēšanos Dievam, ka tas ir vienīgais veids, kā sāpes un ciešanas pasaulē var mazināt. Tikai tad, kad kādā brīdī no visa tā es kaut ko paņemu pats uz sevis. Vairot sāpes un ciešanas, tas nav grūti, tas nav īpaši jāmācās. Vien jāļaujas dabiskajiem instinktiem sevī. Grūtāk ir iet mīlestības ceļu. Būt tik pietiekami ieinteresētam, uzmanīgam, saprotošam otru cilvēku un viņa vajadzības, lai uzņemtos kaut nelielu daļu no viņa grūtībām, no viņa sāpēm. Tas kļūst iespējams tikai vienā veidā. Kādā brīdī aizdomājoties un piedzīvojot pašam, ka kāds ir bijis pietiekami pacietīgs, labvēlīgs un saprotošs attiecībā uz mani. Es dzīvoju, jo kāds cits ir gatavs līdzdalīt manas nastas un sāpes. Tad lūk, Kristus krusts ir šāds mūžīgs mīlestības apliecinājums. Kāds
mums vienmēr ir līdzās. Bez šī apliecinājuma cilvēces eksistence nav iespējama. Jā, lielās piekdienas stāsts ir gluži kā spogulis, kurā redzama milzu tumsa, taču vienlaikus arī neliels, bet pietiekami spošs gaismas stars. Kristus mums līdzās. Āmen. Mēs lūksim Dievu ar litānijas vārdiem, kurai ik viens aicināts pievienoties ar vārdiem Kungs apžēlojies. Un pēc katras īsās lūkšanas būs mirklis klusuma. Kungs, šī brīža klusumā mēs nākam pie Tevis. Mēs, kas bijām pamest un pazuduši, kas staigājām Tevi nepazīstot, kas savu sirdi bijām atsvešinājuši no Tevis, kas Tavu laipnību apsmējām un Tavu pacietību noniecinājām, kas Tevi nodevām un pie krusta piesitām. Kungs, Tu ērkšķiem kronētais, Tu pie krusta paaugstinātais, mēs saucam uz Tevi. Kungs, apžēlojies! Bez Tevis mēs esam kā vītušas lapas, kā dūmi, kas izklīst vējā. Nāves bezdebenim mēs esam nolemti, ja Tu mūs neizglāb no ļaunā varas un neatbrīvo mūs no saitēm, kas mūs sasaista. Pārmāci mūs, bet neatstāj nāvē. Neatņem mums savu žēlastības mierinājumu un Tava vaiga spožumu. Kristu, Tu ērkšķiem kronētais, Tu pie krusta paaugstinātais, mēs saucam uz Tevi. Kungs, apžēlojies! Tu esi kļuvis cilvēks un mūsu brālis. Draugs nabagajiem un stiprinājums grūtsirdīgajiem. Tu darīji mūsu sāpes par savējām un uzņēmies visu mūsu vainas. Tu dzirdināji zemi ar savām asinīm un paliki uzticīgs līdz nāvei. Tu nāc piepildījumā un paliec pie mums līdz pasaules galam. Kristu, Tu ērkšķiem kronētais, Tu pie krusta paaugstinātais, mēs saucam uz Tevi. Kungs, apžēlojies! Aizdedz mūsos Tavu uguni, lai Tava mīlestība uzvar visā pasaulē. Velc savējos pie sevis, savā svētajā spēkā, un atspirdzini mūs ar savu žēlastību. Paliec Tu cietējiem mierinājums un mirstošajiem drošību un uzvara. Izlauz Tu ceļu un vairo savu valstību, lai tā nebeidz augt
un plēsties plašumā. Kristu, tu ērkšķiem kronētais, tu pie krusta paaugstinātais, mēs saucam uz tevi, Kungs, apžēlojies. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, dod mums savu mieru. Tevi no Ēģiptes zemes izvedīs. Tu esi sagatavojusi krustu savam pestītājam. Svētājs Dievs, svētājs izpētītājs, svētājs nemirstīgais, apžēlojies par mums. Vai tāpēc, ka esmu tevi 40 gadus caur tuksnesi vadījis, un ar mannu ēdinājis, un ievedis tevi apsolītajā zemē, tu esi sagatavojusi krustu savam pestītājam. Svētājs Dievs, svētājs visspēcīgais, svētājs nemirstīgais, apžēlojies par mums. Kas gan man vēl būtu bijis jādara, ko es nebūtu priekš tevis darījis? Es esmu tevi stādījis kā savu skaistāko vīna dārzu, bet tu man esi kļuvis rūgts, ar etiķi tu esi remdinājis manas slāpes, un ar šķēpu tu esi dūris sānus savam pestītājam. Svētājs Dievs, svētājs visspēcīgais, svētājs nemirstīgais, apžēlojies par mums. Tevis dēļ es saistīju Ēģipti ar tās pirmdzimtajiem, bet tu esi mani saistījis un nodevis. Manā tautā, ko esmu tev nodarījis, ar ko esmu tevi apvainojis, atbildi man to. Es tevi izvedu no Ēģiptes zemes, bet tu mani nodevi augstajiem priesteriem. Manā tautā, ko esmu tev nodarījis, ar ko esmu tevi apvainojis, atbildi man.
esmu jūru atdarījis, bet tu esi ar šķēpu atdarījusi manus sānus. Manā tautā, ko esmu te nodarījis, ar ko esmu tevi apvainojis, atbildi man to. Es esmu tevi vedis caur tūksnesi mākonī, bet tu mani esi vedusi pie Pilāta. Manā tautā, ko esmu tev nodarījis, ar ko esmu tevi apvainojis, atbildi man to. Es tevi esmu ar manu paēdinājis, bet tu esi man situsi vaigā un ar rīkstīm šaustījusi. Manā tautā, ko esmu te nodarījis, ar ko esmu tevi apvainojis, atbildi man to. Es esmu tevi dzirdinājis ar ūdeni noklints, bet tu mani esi dzirdinājusi ar etiķi un žulti. Manā tautā, ko esmu tev nodarījis, ar ko esmu tevi apvainojis, atbildi man to. Tevis dēļ es esmu sakāvis Kanānas ķēniņus, bet tu esi ar niedri situsi manu galvu. Manā tautā, ko esmu tev nodarījis, ar ko esmu tevi apvainojis, atbildi man to. Es tev esmu devis ķēniņa scepteri, bet tu mani esi kronējusi ar ērkšķu kroni. Manā tautā, ko esmu tev nodarījis, ar ko esmu tevi apvainojis, es tevi esmu paaugstinājis ar spēku, bet tu esi mani paaugstinājusi pie krusta koka. Manā tautā, ko esmu tev nodarījis, ar ko Pielūdzam, Kungs, tev.
Ticībā un paļāvībā mēs sakām to lūkšanu, kuru Kristus mums ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Mēs Tevi lūdzam, Kungs, lai bagātīgi plūst svētība par Tavu tautu, kas augšām celšanās cerībā ir pieminējusi Tava dēla ciešanas un nāvi, lai nāk pār mums Tava piedošana un Tavs iepriecinājums, un lai stiprināta top mūsu ticība un mūžīgās dzīvības dāvana. Caur viņu, mūsu Kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Kungs,